Dažas sērijas atskatīsimies atpakaļ mūsu pasaules stāvākajos pacēlājos, kuros mēs bijām. Liekas, ka ja reiz stāvākais pacēlājs, tad tas ir viena tipa, kas tev nogādās kalnu virsotnē, bet nē, jo mēs jau esam bijuši divos pasaules stāvākajos pacēlājos. Ar ko tad tie iedalās? Ja tie ir vairāki stāvākie pasaulē pacēlāji kalnā. Uz pirmo mēs bijām stāvāko zobratu sliežu vagoniņu pasaulē. Otrs bija stāvākais atklātā tipa funikulieris pasaulē. Tad jau redzam, kā tie iedalās vēl ar savu specifiku, kā tiek nogādāti cilvēki kalnu virsotnē. Ja vēl neesi redzējis sērijas no šiem abiem stāvākajiem pacēlējiem pasaulē, tad droši pasties manā YouTube kanālā mazliet uz atpakaļ. Nu ko, šodien ir pienācis laiks arī trešajam pacēlējam, stāvākais funikulieris pasaulē, ārprāts. Labi. Bet pa ceļam, protams, vēl uz viņu izbaudam kārtējos skaistos Šveices kalnu skatus un serpentīnus, kas, protams, ir pasakaini. Esam klāt uz pasaulē stāvāko funikulieri ar 110% pacēluma slīpumu, jeb esam pie Stolzbāna, kalnu pacēlāja. Šīs arī ir tās sliedes, par kurām mums būs jādodās augšā. Ārprāts, tas pacēlums ir vienkārši traks. Ar šiem vagoniņiem mūs arī vedīs augšā. Vagoniņu dizains nav uztaisīts nejauši. Šie apaļveidīgie vagoniņi ir uztaisīti, lai stāvuma dēļ tie varētu viens virs otra uziet virsū. Jo kur tad liksies pie tāda stāvuma? Šeit jau paši redzat to trako stāvumu, ārprāts, un virs mums jau atrodas pārējie vagoniņi. Šeit jau varam novērot to 110% stāvumu, jeb kamerā to neredz, bet vagoniņi burtiski viens virs otra. Tam trakākam 110% slīpumu esam tikuši pāri, un nu jau vagoniņi sāk lēnā garā izlīdzināties, bet stāvums tāpatās vēl joprojām ir iespaidīgs. Mūsu galvenais mērķis bija uzbraukt ar šo pasaulē stāvāko funikulieri. Nebijām lāgā pat izpētījuši, kas notiek pašā kalnā. Tad dodamies skatīties, kur vēl augstāk var uzbraukt, jo esam tādā kā puskalnā, un biļetēs minēts, ka varam braukt vēl kaut kur augstāk. Nu tad dodamies skatīties. Tātad mēs esam uzbraukuši no apakšas, uzbraukuši augšā. Un tagad ejam uz tejieni, lai braukt te, atkal pārkāpt, un laikam jābrauc augšā uz apskats. Tātad noskanējam lejā nopirktās biļetes un laižam augšā. Kalns ar nosaukumu Stols atrodas 1300 metri virs jūras līmeņa. Nu tad pabaudam šos fantastiskos skatus no mana drona. Tā, šeit ir arī tas te Montpilatus kalns. Rēku tur projām. Tajā, kurā mēs bijām, tas arī stāvākais sliežu vagoniņš gāja augšā. No šitā kalniņa te redz. Kad skaties no augšas uz leju, tad viss liekas tik maziņš un miniatūrs. Un uzreiz var saprast, cik tomēr tā daba ir varena un liela. Un cik mēs esam bezspēcīgi.
Un nekādi kalnos ir tie caurumi. Tie kaut kas, nezinu, kaut kāda aizsardzībai vai kam, vai ka te visur. Te diezgan daudz tajos kalnos tādi ir. Šeit kaut kas Šveicis, kaut kādi aizsardzības vai skaneri, radari vai kas tas, kas to lai zina. Tur ir zīmītais skeleta galva, nu, ka lai klāt baigi neiet. Kaut kā tā. Kalns ir piemērots arī bērniem. Bērnu laukumiņš jūsu rīcībā. Un šeit arī kafejnīca ir, var paēst, nu, ceņi, ka duši ir iespaidīgi. Un tā ir, reko, ja paliek vēsi, kādi vilniņas var paņemt. Arī. Tā, kas te notiekās? Soldējums. Cik maksā soldējums? 3,50, 3,90, 2,50. Nu jā. Un tur ir mūsu vagoniņš. Tad, kas mums kafija? Kafija maksā 6 franki. Tēja maksā 4,50, tas kaut kā 4 piečuks. Tā porcijas, kas ir kalbs, švens, buzogs, gurst. Ko desa laikam ar frī kartupeļiem 17,50. Viena porcija. Chicken nuggeti ar frī kartupeļiem 17,50. Klaini maziņais 12,50. Jā, nu, ceņiki te ir iespaidīgi. Esam izbaudījuši fantastiski skaisto Šveices kalnu dabu un lēnāk garām varam doties lejā. Ceļam lejā redzam atkal tos apaļos vagoniņus, ar kuriem braucām augšā par stāvāko pacēlāju pasaulē. Šie vagoniņi ir domāti ne tikai cilvēku transportēšanai, bet, kā redzams, arī kravu piegādei, kas nav nemaz tik viegli. Nu, vismaz tā izskatās. Mums te vagoniņi tos lēnā garā aizies uz leju. Rek jau iet lejā. Iet lejā. %110% veltu rekordu. Iet lejā. Viņš bija augšā līdz pašiem 110%. Rezumē par šo visu. Jā, rekomendējam gan stāvāko pacēlāju pasaulē, gan pašu kalnu burvīgos skatus. Tā kā ir ok no mums. Aiziet lejā. Nu tā, braucam atpakaļ uz mājām, uz apartamentiem. Domāju, jāpiestāj šādā smukā skatiņā. Jāpār rokas, pusdienu maizītes. Jā, un skatiņš tāds nepajokams smuks. Te atkal braucam pie tiem kalniem. Un īsumā par gaisa satiksmi skatāmies, kas tur notiekās. Ārprāts. Viss pilns. Re. Normāli. Tāda neliela gaisa satiksmi.
Esam atgriežušies atpakaļ uz mūsu apartamentiem Marina Valandzē. Un beidzot laiks ir nedaudz izstaigāt pa teritoriju, lai iepazītu, kas šeit īsti atrodas. Tā, mēs dzīvojam reku šeit šitā maiņā. Un skats, protams, ka viss te pats sakainais, te laiviņas ir visas. Te kaut pasiģielkāra, kaut kāds kafjužņiks. Un reku saldēja mašīna, Elisonai saldēja mašīna. Nezinu, pagaidā vēl viņa nav bijis vaļā 2 dienas. Bet kaut kāds refrižerators tur ir. Nu, varētu nozakt. Atlaust vaļā. Ir misija. Ir misija. Šovakar. Un skatāmies, re. Šito te apartamentu pārdod. Rekur. Un skatiņš ir kāds. Reku jau te fonā, nu finē fonā, bet atspulgā jau redz kāds skatiņš, bet parādīsim reālo skatu. Tas ir šitāds te reālais skats. Man pat mazākās nojausmas nav, cik maksā. Var jau būt, ka tikai šito te pirmo stāvu tirgo, es nezinu. Iespējams, ka tikai pirmo stāvu tirgo. Un tajā pašā tajā Marina. Un es pat nezinu, cik viņš maksā. pašā priekšā šim te, nu miljons ir točni. Tas ir 200%, ka miljons maksā. Eiro, protams. Kā mums veidojās acu, tas tālmērs, vai kā lai to saka. Reku mums ir kalns. Tā, iedomājieties, cik viņš apmēram varētu būt tālu no mums. Piemēram, apakša. Cik varētu būt tālu? Kurš var pateikt? Jo es varu zoomu bišķiņ pievilkt. Tātad mēs paskatāmies, šās mājiņas mums ir 1,7 km, ne? Labi, ar to viss nebeidzās tas stāsts. Skatāmies tālāk. Augša. Kā jūs domājat, cik reku šitā te spice? Cik viņi ir tālu? Skatāmies. 4,3 km. Jūs iedomājieties? Reku, 4,3 km. Tas ir attālums. Labi. Jūs domājat, tas ir pats lielākais? Nope. Skatāmies tālāk. Mazā spice, rekur. 5 km. Skatāmies, re. Reku, mazā spice, rekur. Mazā spice, 5 km tālumā. Labarei. Jūs iedomājaties, 5 km tālumā. Labi, ar to nebeidzās viss. 6,2. Te vispār, labi, tas ir maza spicīt, ok, to neredz vienkārši, bet tas ir tuvākais, kas ir. Reku šitā te, kas ir 8,5 km, skatāties, re. Reku šitā spice 8,5 km tālumā. Jūs iedomājaties, kāds ir tas acu mērs un saucamais sūda mērs. Baigi īstenībā. Tātad apakša atrodās 1,7 km, gan 2 km, un augšu jau aiziet jau konkrēti projām. Tā, mēs te vakarā tagad ejam, un beidzot atradām, cik kas ko maksā. Skatāmies. 900 000 franka maksā 3,5 istabu dzīvoklis. Apartamenti. Droši, tā kā mums ir. Tā kā mums, jā. 900 000 eiro. Jūs iedomājaties? Limons. Kas te tirgo? Te arī kaut ko tirgo? Nav cena. Tur arī nav cena. Labi, vismaz vienu jūs tagad redzat, rekur. Kroči tādi apartamenti. 900, labi, ok. 895 000. 5000 ir daudz. Tas ir ļoti daudz. To summu nav baigi. Jo. Forši. Un tā, mūsu vakariņas var sākties. Nu, ko pilnā pietaukumā. Viss komplekts.